Vairākus gadus Rēzeknē cilvēkiem ir iespēja atgriezties viduslaikos un dzīvot līdzi bruņinieku cīņām. Latgalē zināmi divi vēstures rekonstrukcija pamatklubi, taču uz Rēzeknes pils kalnu cīnīties un sevi parādīt ieradās klubi arī no Baltkrievijas, Lietuvas un Polijas. Spītējot lietum, Rēzeknes pilskalnā pulcējušies daudz interesentu, lai atgrieztos viduslaikos un sekotu līdzi spraigajām karotāju cīņām. Atgriezt vēsturisko atmosfēru Rēzeknē ieradās vēstures rekonstrukciju klubi no Latvijas, gan arī Lietuvas, Polijas un Baltkrievijas. Mūsdienās ir maz pasākumu, kur šādiem klubiem saiet vienkopus, tādēļ, lai sevi parādītu, izmantota katra izdevība. Mums ir svarīgi parodāt sevi, jo te ir mūsu Latgales viestura, ja? Arī tas pilskalns ir daļa no Latgales viesturis, ļoti biedīgi būtu, ja nebūtu tā vieta uz klubu vispār. Sažalēņu, sečās stāla namnoga menša, потому что... Mūsdienās kļuvis daudz mazāk, jo saprotams, ka ir vajadzīgs ieguldījums. No vienas puses tas ir labi, jo paliek tikai tie, kam tas ir svarīgi un interesanti. Latgalē darbojas tikai divi vēstures rekonstrukciju pamatklubi – Dagdas novadā un Daugavpilī. Lai pievērsto šādam dzīvesveidam, ir jābūt ne tikai interesei par vēsturi, bet arī ļoti labai fiziskajai sagatavotībai, jo viduslaiku ekipējums var pat vairāk uz 10 kilogramu. Mūsu tērpa svars ir 35-40 kilogrami. Turklāt to, kā jūs redzat, mēs uztaisījām paši savām rokām, nekur neko nepirkām. Bruņojums, smogs, bruņukroklis, tas man ir 11 kilogramu, jā, kivere kaut kādi 2 plus mīnus tie. Jā, bet ir arī gūda tarps, kas ir rūtis, viss sporējais īrūčis praktiski pierkam par to, ka tomēr tik lieli meistari mēs nāsam. Vēstures rekonstrukciju klubu dalībnieki atzīst, ka cīņas māksla apgūta pašmācības ceļā tiesa veltotam pūles vairāku gadu garumā. Nevienas īpaši školas tādas nav, reāli tas ir viss pašmācības ceļā. Ja? Cik mēs tī varam savā starpā pazām vuicēt, cik mēs varam arī citiem klubiem kaut kādu pīredzi porņemam. Katram cilvēkam, lai būtu profesionālis, jādod sportam 5-4 stundas katru dienu, vismaz 6 reizes nedēļā 5 gadus. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.